time machines. They say you can't travel in time and change things. But they are wrong. I went to the future and I saw myself succeed. 10 years back, I was driving this car. I followed my vision to where I am now. Fight for your future today. Dystopia, download now. Sveiki visiem! Šis bija viens no mūsu projektiem, pie kā pēdējā gada laikā esam strādājuši. Un man šodien ir milzīgs prieks atrasties šīs skatuves, un jūs ir tik daudz. Un es jums vēlos pastāstīt nedaudz par to, ko mēs darām. Simboliski, ka tieši šodien, pirms 8 gadiem, radās ideja par uzņēmumu, kas vēlāk arī tika dibināts, Beetroot Labi. Beetroot ir pasaules līmeņa tehnoloģija un spēļu kompānija, kur šobrīd nodarbina jau nedaudz vairāk kā 25 cilvēkus, kas katrs ir augsta līmeņa profesionāļi. Bet tas sākās tad, kad man bija tikai 22 gadi. Tajā laikā es mācījos vēl Latvijas universitātes 4. Kursā. Bija interesanti. No rīta mēs skrējām uz biroju, pusdienas laikā uz lekcijām, lai atkal vakarā dotos uz biroju un turpinātu būvēt savu biznesu. Kad sākām, tas bija, vismaz startā likās pavisam vienkārši. Skatījāmies, ko dara citi, mēģinājām atrast veidus, kā atkārtot, kā izdarīt to labāk. Un galā nonācām pie tā, ka mēs sākām ar ļoti, ļoti mazām spēlītēm, kuras jau neilgā laikā pārtapa par tādu kā spēļu fabriku. Un nepilna gada laikā šī mazā fabrika nopelnīja mums mūsu pirmo kapitālu. Tas bija nedaudz virs 1 miljonu eiro, kas tajā laikā bija milzīga nauda. Es teiktu, šodien arī tā ir milzīga nauda. Un mēs nolēmām, ka viss, ko mēs esam nopelnījuši, ir jāinvestē atpakaļ, lai pārnestu mūsu tādus kā nākošo līmeni, lai atļautu mums būvēt komandu, attīstīties un uzņemties jau kaut ko pavisam cita līmeņa. Un šis, ko jūs redzat, tā ir neliela daļa no mūsu portfolio, no kompānijām, no spēlēm, pie kurām mēs esam strādājuši, kuras esam publicējuši. Gadu gaitā šīs spēles, šie projekti, pie kuriem strādājām, sāka gūt atzinību no tādām kompānijām kā Apple, no Google. Un būtībā šo sasniegumu motivēti mēs nonācām pie tā laika mūsu lielākās ambīcijas, kas bija spēle Dystopija. Sākām projektu 17. Gadā ar naivu cerību, kad gan jau ka vairāk kā gadu neprasīs. Rezultātā 3 gadus vēlāk mums izdevās veiksmīgi viņu publicēt, bet stāsts nav par laiku. Stāsts ir par to, pa ko mēs paspējām par šo laiku izdarīt. Un šie 3 gadi mums ļāva sevi izveidot par pasaules klases līmeņa spēlētāju, ļāva piesaistīt speciālus no tādām kompānijām kā Facebook, Google, EA Games, Playrix.
kā arī ļāva noslēgt sadarbības līgumu ar vienu no šī brīža lielākajām UFC zvaigznēm, Conor McGregor. Nedaudz par mūsu sasniegumiem. Galā spēle un pats projekts izrādījās ļoti veiksmīgs un arī nākošais tā kā teikt, pakāpiens mūsu visā stāstā. Saņēmām daudz dažādas balvas, daudz dažādas atsauksmes no spēlētājiem. Saņēmām Huawei gadu labākās stratēģijas spēles balvu. Un tajā laikā sākām, tas bija 2 gadi atpakaļ, jutāmies pietiekami spēcīgi, lai izaicinātu sevi jau uz nākošajiem izaicinājumiem. Un tā kā šodienas galvenā tēma ir metavers un blokķēdes, bet to arī vēlos jums pastāstīt. Šī gada sākumā mēs publiski palaidām savu pirmo blokķēdes projektu Kolizejs, ar kuru gada pirmajā daļā piesaistījām vairāk 8 miljonus dolāru no dažādiem industrijas vadošajiem fondiem, lai uzbūvētu infrastruktūru un platformu nākotnes blockchain spēlēm. Mūsu mērķis ar šo te ir iedot savu pieredzi izstrādātājiem, kas varbūt tikai vēl sāk, bet pamatā šis ir kā durvis jebkuram izstrādātājam uz blockchain spēļu pasauli. Tā ļoti vienkārši runājot, tas ir kā spēļu veikals, kur pārvalda paši spēlētāji. Otrais projekts, jo spēļu taisīšana tomēr ir daļa no mūsu DNS, ar kuru sākām šo gadu, ir metaverse projekts Zivers. Tas ir tāds kā apvienojums starp Minecraft un Pokemoniem. Par to varbūt arī neliels video ieskats projektā. Ļoti patīkami redzēt kaut ko tādus lielāku rānu. Tā ir tāda neliela vēsture mums, mūsu stāsts, bet galvenā lieta, pa ko šodien, galvenās lietas, pa kurām šodien es vēlējos parunāt, ir tas, kā no nekā uzbūvēt kaut ko. Katra liela lieta sākās ar sapni. Arī mūsu. Mūsu sapnis bija par to, kā latviešu ambiciozi jaunieši no dažādām Latvijas vietām sanāk kopā un uzbūvē pasaules līmeņu kompāniju. Sapnis ir kā polāra zvaigzne. Tas ir kā vīzija, kas norāda uz mērķi, uz kuru doties. Un pats galvenais atbild uz jautājumu, kāpēc? Kāpēc mēs darām to, ko mēs darām? Kāpēc mēs katru dienu no rīta ceļamies, lai dotos un darītu to, ko mēs darām? Šis jautājums, manuprāt, ir pats svarīgākais gan uzņēmējiem, gan jebkuram cilvēkam pašam pret sevi, jo atbild uz šo jautājumu, atbild par mūsu motivāciju,
par spēju turpināt darīt to, ko mēs esam nolēmuši darīt, mīlēt to, ko daram, un galā arī spēt to savu sapni un vīziju pārvērst realitātē. Bet sapņot nav viegli. Mirklī, kad mēs iedomājamies šo lielo savu vīziju, savu sapni, prātā ienāk šaubas, ienāk domas par to, ka var neizdoties, ka var nesanākt. Un tas ir pilnīgi dabiski. Tā ir uzbūvēts mūsu prāts. Mēs katrs esam atšķirīgi, bet ir lietas, kas mūs visus vieno. Un mūsu prāts mūs cenšas pasargāt no nezināmā, no lietām, ko nesaprotam. Mūsu prāts mūs cenšas pasargāt no riska. Šodien kāpjot šeit uz skatuves, es riskēju. Es riskēju, ka kaut kas var nesanākt, kaut kas var neizdoties. Kad, nezinu. Bet riskēt nozīmē darīt. Un katru reizi, kad mēs daram jebkuru lietu, zināmu vai nezināmu, tas sevī nes līdzi kaut kādu risku. Jo vairāk mēs ieguldam lietās, kurās mēs daram, jo vairāk mēs baidamies, ka tas var neizdoties un ka šis risks var neatmaksāties. Bet bizness ir par riskiem. Un viena no svarīgākajām prasmēm ir spēt apzināties un pārvaldīt šos riskus. Jo riskus mēs uzņemamies katrā lēmumā, ko mēs pieņemam biznesā. Tas nāk līdzi ar stresu, tas nāk līdzi ar atbildību, bet tā ir lieta, kas ir nepieciešama progresam. Kā saka, kas neriskē, tas nevinē. Jo lielāks ir risks, jo parasti lielāka ir balva, un spēt pārvaldīt risku ir tas, ko es, man liekas, un jebkurš no mums mēs mācāmies visu savu mūžu. Ironija gan ir tajā, kad neriskējot, mēs riskējam nesasniegt savu sapni. Pats sapnis bez darba vienmēr paliks tikai sapnis. Darbs ir fundamentāla lieta no progresa. Darbs ir laiks, ko mēs ieguldam, un laiks ir pats dārgākais, kas mums pieder. Tad, kad mēs zinām, kāpēc mēs darām to, ko mēs darām, mēs spējam sevi motivēt, mēs spējam sevi disciplinēt. Jo klips, kuru jūs redzējāt, nu pat prezentācijas sākumā ar Konoru, mums ir bijis, mūsu komandai ir bijis vairāk kā 5 gadu darbs, lai nonāktu līdz tam brīdim. Tas brīdis, kurā jūs paveicat darbu un neredzat rezultātu, bieži vien ir tas, kas ir tajā visā tik grūts, bet rezultāts un progress viņš nāk pamazām un pakāpeniski. Tas, kurus šodien atrodos, ir tikai pateicoties 8 gadu ilgam darbam mūsu komandai, kas ir ar kur kopā mēs esam strādājuši dienas un naktis, pavadījuši daudz ieguldīta darba. Un ko es ar to vēlos pateikt? Es vēlos pateikt, ka darbs ir tas, kas mūs aizvedīs pie mūsu sapņa. Jums es novēlu uzdrīkstēties sapņot, uzdrīkstēties riskēt un uzdrīkstēties darīt. Paldies!